Re, viss ēters ir te! Labrīt, šī būs vēsākā šīs nedēļas diena. Turklāt valdošais būs brāzmaini ziemeļrietumu vējš un vēja brāzmas brīžiem sasniegs 15-18 metrus sekundē. Dienas laikā gaisa temperatūra būs robežās no plus 9 līdz plus 11 grādiem. Gaidāms mainīgs mākoņu daudzums un galvenokārt valsts vidienē, kā arī valsts austrumos ir gaidāms lietus, tāpat iespējama krusa. Rīgā rīts ar nelielu mākoņu daudzumu, ik pa brīdim pa kādai lietus lāsei, un šobrīd lietus mākoņi koncentrējas arī vietām Rīgas apkaimē, tāpat arī Vidzemē. Dienā debesis skaidrosies un starp mākoņiem uzspīdēs saule, bet arī Rīgā pūtīs brāzmaini ziemeļu puses vējš līdz 15-17 metriem sekundē un dienas laikā gaisa temperatūra līdz plus 8, plus 10.